Let's celebrate your birthday in a rainy day in Riga. Andrus Sundema from Estonia. Happy birthday. Amazing. I'll jump out and let someone else in. Mašīna pret elektrisko ielas automobīlu Tesla. Man liekas, ka mums gāja jautrāk, bet nu šobrīd arī, laikam, mēs nemēģināsim salīdzināt šī automobīļa jaudu un apmērā parastajiem komercijiem iekšējiem automobīļiem.